Galvenās pozitīvās ziņas ekonomikā, protams, joprojām saistās ar eksporta attīstību. Mēs redzējām, ka vasaras mēnešos arī eksports uzrādīja noturīgu pieaugumu. Pirmajos gada 8 mēnešos mums ir pieaugums vairāk nekā par 4. daļu. Vienlaikus imports pieauga par 15%, kas nozīmē, ka šī pozitīvā starpība deva būtisku pienesumu ekonomikai kopumā. Trešajā ceturksnī arī ļoti pozitīvi jau attīstījās mājsaimniecību pieprasījums. Mēs redzam, ka mazumtirdzniecības apgrozījums katru mēnesi pieauga aptuveni par 1%. Faktiski vienīgais, kas ekonomika joprojām kopumā nedaudz bremzē, ir tas, ka investīcija pieprasījums joprojām kritās arī otrajā ceturksnī. Kopumā trešajā ceturksnī ekonomika jau varētu pieaugt aptuveni par 1,5%, kas būtu mazliet straujāks pieaugums nekā pirmajos divos ceturkšņos pieredzētais. Un ja mēs skatāmies gadu kopumā, tad arī kritums jau varētu būt ļoti minimāls, aptuveni par 1,5%, varbūt nedaudz vairāk, kas pamatā ir skaidrojams ar to, ka 2009. Gada pirmajā pusgadā vēl ekonomikas apjoms bija salīdzinoši augsts. Visbeidzot, skatoties mazliet tālākā nākotnē, mēs prognozējam, ka 2011. gadā jau ekonomika varētu augt par aptuveni 3-4% gadā. Un tai skaitā gan noturīga eksporta pieauguma, lai gan daudz mērenāka dēļ, bet arī vienlaikus atjaunojoties investīciju pieprasījumam pietiekam strauji un arī šim te mājsaimniecību patēriņu pieprasījumam saglabājoties stabilā līmenī.